Re, viss ēters ir te! Atvērt datoru, ieiet internetā un izvēlēties grāmatu, ko lasīt. Tieši tik vienkārši ir algoritms, kā cilvēki var izvēlēties lasāmo no vairāk nekā 500 e-grāmatām, ko jau 3 gadus piedāvā 3TD, jeb 3TD LV, e-grāmatu bibliotēka trešais tēvadēls. Šorīt mēs ielūkosimies šīs bibliotēkas virtuālajos plauktos, kas kopš 2019. Gada regulāri papildināti, un par to, kā mainījies e-grāmatu klāsts, cik daudzi un kā tās lasa, mēs jautāsim 3TD.lv pārstāvēja Aigai Grēniņai. Labrīt! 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 3TD izaugsme skaitļos tiešām redzam 12 000 lietotāju pērn, 15,5 000 šogad, es paskatījos arī 59 000 izsniegumu pērn un 94 000 izsniegumu, tas tā grāmatu izsniegumu virtuālo. Šogad, ko šie skaitļi liecina jūsuprāt, cik strauji tas viss plaukst? Liecina par cilvēku vēlmi lasīt, lasīt arī elektroniski, izmantot tās priekšrocības, kas ir šim formātam, jo mēs redzam, ka lasa, nu, apmēram 90% ir pieslēguma Latvijā, bet 10% ir ārpus Latvijas, un tur esam saņēmuši tiešām daudz pozitīvu šo te vērtējumu, ka tā ir arī iespēja saglabāt šo te saikni ar Latviju, gan dzīvojot ārzemēs, gan arī izbraucot. Lasīt var no citurienes arī, bet es saprotu, ka publiskās bibliotēkas lietotāja reģistram vai numuriņam ir jābūt, lai varētu reģistrēties arī 3TD. Kā tad ar tiem, kas ir diasporā dzīvojošie, kā viņi ar šo tiek galā? Jā, varbūt tad izstāstīšu to, kā var sākt lasīt. Jā. Ielūkoties 3TD e-grāmatu bibliotēkā var ik viens, pirmās 10-15 lapas puses pieejams visiem, bet lai lasītu jau visu pilno saturu, tad būs nepieciešams sazināties ar publisko bibliotēku. Latvijas publiskās bibliotēkas ļoti draudzīgas atvērtas un saņemt pieejas datus pirmreizēji autorizācija, lietotāja vārds un parole. Varbūt jau daļai šie te dati ir, ja, piemēram, pasūta elektroniski, pagarina grāmatas elektroniskajā katalogā. Bet jā, tad pirmais solis, ja šo datu nav lietotāja vārds un parole elektroniskam katalogam, tad sazināties ar publisko bibliotēku. Vai sazināties var arī jebkuru bibliotēku, jebkurā Latvijas pilsētā? Jā, aicinām, ir, kas ir īpaši šīs tā kā vēstnes, piemēram, Valmieras bibliotēka ir e-grāmatu bibliotēkas vēstnese Olga Kronberga, bet visas Latvijas publiskās bibliotēkas, Latvijas publisko bibliotēku tīkls piedāvā šo e-pakalpojumu elektronisko grāmatu lasīšanu. Jā, piemēram, noteikti arī, ka ne nacionālās bibliotēkas lasītāja karta šim varētu kalpot, jā? Jā. Pašvaldība publiskā bibliotēka. Jā, tieši pašvaldība publisko bibliotēka, jo šo te pakalpojumu piedāvā Kultūras informācijas sistēmu centrs no valsts. Puses sadarbībā ar IT uzņēmumu Tieto Eurī, un tad saturs, tās ir 5 Latvijas izdevniecības, no pašiem sākumiem Zvaigzne ABC, jau mums bija pilotprojekts 16. 17. Gadā, kad tika domāts, kā tas viss varētu tehniski strādāt, kā mēs sadarbosimies, kā no likumiskās puses tas viss darbosies, jā, un Latvijas publisko bibliotēku tīkls. Cik grāmatas jums pašlaik ir? Cik strauji tas aug, šis grāmatu klāsts pieejamais 3TD? Jāsaka tā, kad atklāšanas brīdī tajā 2009 tajā gadā tās bija 114 e-grāmatas, un nu jau mēs runājam par mazliet vairāk kā 500 e-grāmatām, bet ja paskatās 3 gadu laikā, cik vispār bijušas e-grāmatas, tad tas ir 601 grāmata. Tas ir kā biju vairāk, tagad mazāk, viņš tur parādās pazūd no tās. Nu, ir tā, ka rindu šajā bibliotēkā nav, arī uz grāmatām rindā nav jāgaida, bet ir nosacījumi, kas ir jāievēro no izdevēja puses, no autortiesību pārstāvošo aģentūru puses, no izdevēja pārstāvjiem. Ja grāmatai, pieņemsim, šais beidzās tas termiņš, licences termiņš, kad grāmata var būt arī pārdošanā veikalā kā elektroniskā versija, tad šī grāmata arī no straumēšanas pakalpojuma kā e-grāmata bibliotēka ir jāaizņem. Un tas ir tas, principā, vienīgais iemesls, kāpēc šī grāmata bija pieejama un vairs nav pieejama. Ja ir tā, ka, piemēram, vakar grāmata bija, šodien nav ļoti iespējams, ka pēc īsu brīža tā parādīsies, izdevēja savā pusē papildinās šo te licenžu lasījumu skaitu, vienlaicīgi var lasīt neierobežots skaits lasītāju, bet ja būs šie te licences nosacījumi termiņi, ko sistēma automātiski izņem šo grāmatu, tad jā, tad vairs grāmata nebūs lasāma. Kādā formātā un uz kādām ierīcēm lasāmas grāmatas? Jā, šeit gribētos uzsvērt, ka lasīšana notiek tieši saistē, tātad būs nepieciešams internets
noslēgums. Var uzreiz bilst, ka interneta apjoms tiek tērēts ļoti minimāli. Portāla lapas ielāde prasīs vairāk resursu, bet tā tad visvairāk lasa, gandrīz puse lietotāja lasa no saviem mobilajiem telefoniem, vietāruņiem. Tālāk tas ir dators un arī planšetes, nu, jāsaka tikai gan daži procenti, bet jā, šīs te trīs ierīces. Pārsteidzoši maz, jā, planšetes 5% tikai, es tā nobrīnījos. Tas tomēr visvairāk tādu grāmatiņu vai žurnāliņu atgādina, nu, salīdzinoši nevis klēpjdators vai datorekrāns vai mazais viedekrāniņš telefonam. Jā, tā sajūta ir tāda, kad liekas, nu, ka planšeta man arī pašai personīgi liekas, ka tas ir viss ērtākais no šiem trīs variantiem. Mm. Bet, no acīm redzot piemību, telefons tepat blakus kabatā, 500 elektroniskās grāmatas, dators atkal mājās. Kad, nu, bet, nu, tiešsaistē ir jābūt, jā, visu laiku sasaistē. Tiešsaistē ir jābūt, jā. E-lasītāji speciālie, vai uz tiem arī var lasīt? Uz e-lasītājiem nebūs iespējams lasīt, jo šī lasīšana notiek, jā, tiešsaistē. Šis te elektronisko grāmatu fails netiek leju pielādēts, neglabājas lietotāja ierīcēs. Jūs pieminējat, ka nav rindu, protams, ka nu, nav tādu fizisku grāmatas kopiju, ko izsniedz vienam otrs, līdz ar to pie tā netiek. Bet kā ir ar kvotu vai ar to ierobežojumu? Piemēram, es grāmatu izvēlos paņemt šajā 3TD e-grāmatu plauktā. Cik ilgi es to varu lasīt? Vai man tad jādod noteikti tā laika atpakaļ? Vai tas ir, nezinu, beztermiņa pasākums un cik vispār daudz grāmatu var ņemt? Vienlaicīgi var lasīt divas elektroniskās grāmatas, bet mēnešu laikā nododot, ja piemēram ir izlasīta, pašam nododot, piespiešot vienu klikšķi, tas būs 18 elektroniskās grāmatas, bet par to lasīšanu 18. 18. Man liekas, tas par deviņām kaut kur bija lasījis. Sākotnēji bija jauns gads, viss ir dubultojies. Jā. Sākotnēji tieši tā, sākotnēji bija deviņas grāmatas, nu tur tika mēģināts saprast, cik tad būtu šis te čaklākajiem lasītājiem piemērotākais skaits, bet tieši sākoties Covid pandēmijai tika palielināts skaits līdz 18 elektroniskajām grāmatām. Bet nu termiņš, es esmu tāds ilgosītājs, piemēram, kas grib marinēt ilgi, atgriezties, vēl paskatīties. Nu, ir kaut kāds termiņš, kad man ir jānodod noskatītas čekas? Šeit tad ir priecīga ziņa, jo visu laiku bija tā sākotnēji bija 14 dienas, tad pēc lasītāja lūguma tika palielināts, ka var paņemt otrreiz, vēlreiz ar 14 dienām, 28, bet šobrīd sakarā ar 3 gadu jubilēju arī šis te lasīšanas termiņš ir palielināts vēl par vienu reizi, tātad kopā 3x 14 dienas. Pēc pirmajām 14 dienām grāmata automātiski atgriežas virtuālajos plauktos, ja ir vēlme turpināt lasīt, tad ir otrais jāpaņem, nu ja vēl ar divām reizēm, tā kā liekas, ka vēl tur var arī trīs lietas labas lietas un trešais tēva dēls arī ļoti ļoti laba lieta visiem, kas grib lasīt tiešsaistē. 3td.lv. Mēs novēlam, lai daudz lasītāji. Paldies. Paldies. Lai 4. Gads ar Joni arī turpinās. Paldies, ka atnācāt sarunu šobrīd. Aika Grēniņa, 3TD pārstāve, tātad e-grāmatu iespējas tieši šajā.